un klausies vēja, kokos tur iešaucās, putniņi dzied. Tā jau cilvēks meditē. Un galvenais dzīvot saskaņā ar dabu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ļoti svarīgi. Redziet, ka šeit ir daba izveidojusi tādu kā bļodu. Un šeit ir tas bļodas dibens. Un šeit sakoncentrējas zemes enerģija un visuma enerģija. Un līdz ar to šeit var iegūt ļoti, ļoti tādu... Ja tev nav spēka pagurums, tad šeit atnāk un stāviet uz tauzā uz to. Un tad tur rokas tikai nedrīkst būt mobīli un visādi metāla priekšmeti, kas tagad man ir kabatā. Cik es esmu novērojis šeit strādājot 14 gadus, Gaiziņkalns tomēr cilvēkiem ir brends. Viņi reizi gadā vai reizi divos, kā kuram sanāk, viņi apmeklē Gaiziņkalnu, izstaigā šeit, paskatās un saka, ka šeit ir ļoti, ļoti laba vieta. Ļoti laba vieta. Ar ko viņi ir laba? Nu, viņiem patīk tas svaigais gaiss, miers, klusums, ko Gaiziņstars piedāvā. Mieru, klusumu, tādu. Kas grib tādus trokšņus un lielus tusiņus, tie nebrauc uz Gaiziņu. Cilvēks atbrauc, lai viņš varētu iet, staigāt, tā, nu, sakārtotāku vidi, bet tas Gaiziņkalna dabas parks laikam kaut kā tur ir jau takas Gaiziņā, bet tā ir ļoti maza taka. Tā pašvaldīgi kopi un labi, ka viņi ir, bet pamaz tas ir. Ceļš, pa ceļu ir nērtiet ar bērniem, tad vajadzētu pastaigu takas, tas būtu vienkārši burvīgi. Svaigā gaisā, klusumā, mierā, no rīta paņem nūjas un aizeja tā lielu, lielu loku. Izmet atgriezies pēcpusdienā. Tu tā kā aizeja, var Gaiziņā iegriezties, vēl kaut kur, piekūnos kaut kur. Un tādu lielu loku izliet un atkal atgriezties. Nav jaunieši šeit apkārt. Kādreiz šeit mudžēja, mājas pilns bija ar cilvēkiem, ar jauniešiem. Zaļumbalis notika Gaiziņā, Dārznīca kalnā. Viss notika. Šeit tagad ir tāds klusums. Un es laikam esmu tā pieradusi pie tā. Man patīk, ka man tie kaimiņi pat nav redzami. Ja vajag, es viņus pazvanu, paaicinu. Man ļoti patīk šeit. Dzīvoju kā dieva ausī. Nu. Kaut būtu vairāk cilvēku. Vienīgais. Vienīgais, ka paliek Latvija tukšāka. Ko varētu darīt? Nu, lai cilvēki brauc atpakaļ uz mājām. Bet lai būtu viņiem darbs. Lai viņi varētu nopelnīt iztiku dzīvošanai. Un izklaidēm noteikti. Es nelielīšos, bet taisnība ir tāda, ka tomēr es esmu centrālajā vietā. Gaiziņstars ir centrāls centrs. Šeit pulcējas. Es ar visiem draudzējos. Kas grib, tas man šeit apmeklē, kas negrib, tas neapmeklē. Un visus pasākumus, visus kaimiņus aicinu. Un es visu laiku uzskatu. Visas ziņas es savācu labās, piemēram, labās. Ne jau klačas, bet tādas ziņas. Un tad pazvanu, tu zini, kas tur, labi, tu jau, un tad visi man zvana, nezinu, kas jauns te apkārt. Es saku, nu, tāds pagaidām nekas tāds liels notikums, nu, tā pastāsts, kas te šeflērs atbrauc, aizgāja garām pa ceļu šeit ar saviem draugiem, nu, tā, viņa baltais suns man atnāca ciemos pie džīnas, tā, neko, tā, jā, tiešām es tā jūtos kā centrs. Un Gaiziņkalns man tā kā plecs. Un pie Kāles ar Jāņos bija kaut kas darīt. Tur novadā, tur pašvaldībai. Nu, lūk, un viņa tagad... Šeit kādreiz bija skolas internāts, bet skoliņa, slavenā Gaiziņkalna pamatskola, ir lūk šeit. Un šeit mācījušies ļoti daudzi apkārtnes bērnu, pat braukuši no Kusas, no Aronas pagasta, no Vestienas puses, no Bērdzaunes.
un tāda pamatīga ēka. Skaista. Kādreiz te pēc tam, kad skola likvidējās, kādreiz te bija sporta bāze. Te vairāk orientieris, te pat Laimons Onzulis kā mazs puika šeit bijis kādos 11 gados. Kaut gan viņam nebija nekāda sakara vēl pagaidām. Jo šeit vienkārši bērni brauca, vecāki iedeva uz tur vai uz nedēļu vai uz mēnesi trenēties. Viņi skrēja mazajā gaiziņā, skrēja peldēties uz viešūri. Es apgriezīšos šeit. Nu lūdzu, un gaizīšu vienmēr mums blakus. Ļoti skaisti. Un vēl, nu ļoti, ļoti vajadzētu, lai to virsotni atgūst valsts. Vai tā būs dāvinājums, ja viņa nevar saņemties un uzdāvināt un nevedas tās lietas, nu tad valsts lai pārņem savādākā veidā, savā īpašumā. Tas ir mazais gaiziņš. Tur kādreiz viņš nebija tik aizaudzis. Tur bija tādas takas, kur sportistis uzskrēja mazā gaiziņā un tad skrēja atpakaļ. Nu, tāds treniņš viņiem bija. Cik man ir tie stāstījuši, tie, kas te dzīvoja. Un galvenokārt šeit bija orientieristi un slēpotāji. Jā, laikam orientieristi un slēpošanas treneri. Nu, šeit bija gandrīz visi, kas piedalās orientēšanās sportā, viņu vecāki vai viņi paši tagad nodarbojas ar tādu ļoti, ļoti, man liekas, ļoti nedārgu sporta veidu. Un labi, jo tu visu laiku esi dabā, nu, ko tev vajag kompasu, ko vēl vajag, nu, tu, protams, apģērbu attiecīgu. Nu, vienīgi, kas traucē rudeņos un pavasaros, sliktais ceļu stāvoklis. Tas patiešām ļoti sāpīgs jautājums. Tad vispār neviens nav, neviena cilvēka, neviens kaimiņš nevar no mājas izbraukt, jo blakus celiņi ir vēl trakāki kā šie. Vasarā, kad daudz transporta braukā, tad putekļi ļoti ir, jo viesunams gaiziņstars piedāvā mieru, klusumu, dabas baudīšanu. Nobrauc mašīnas garā un viss ar putekļiem. Un kā tad tās te apkārt ir ļoti daudz saimniecības? Nu, viņas nav lielas, bet nu, viņas ir pāri 20 govīm šeit dzīvo Induls un Dzirkstīte. Un šeit ir viņu ganības. Tad iedomāties, kā tad, ko tās gotiņas sēda. Un tālāk Valija bērziņa, 85 gadi. Viņa tur 20 pāri govis. Nu, kur viņai tas spēks? Es domāju, tikai no gaiziņa. Tikai no gaiziņa. Ir, kur Dzirkstīte iet. Šo nopirka Laimons Onzulis. Sakopts jau te bija aizaudzis ārprātā to betiņi tie vecāki. Tā ir mēbeļu ražotāju bāze. Tur bija tā kā viesnīca. Ļoti skaista, bet tur bija ugunsgrēks un nodega. Un te bija aizaudzis ļoti, ļoti tāds neglīts viss. Un Laimons sakopis jau tā, ka prieks skatīties. Te dzīvo Laimons un Agita. Lūdzu, te iet pilnā sparā viņiem darbi jau. Viņiem ir lielais uzņēmums Bērzonis pagastā, dod 200, vismaz 200 strādājošiem darbu. Un es lepojos ar šiem kaimiņiem. Te dzīvo Bērziņa Valija, kā es teicu, 85 gadi. Viņai ir 20 pāri gotiņas. Ar visu tiek galā. Tā. Šeit es drīkstu braukt, tas nekas, ka zīme. Es ievēroju zīmes, bet es drīkstu braukt.
Šeit ir austrumu mājas, te dzīvo Līga Meisīte, mana draudzene, burvīga sieviete. Tagad uzbūvēja verandiņu, redz cik skaistu. Dēli kolekcionēja vecos automobīļus. Viņiem ir, nezinu, cik viņu amerikāņu auto, redzīt? Buikus viņi. Nu, tādus vecos arī. Nā, šis jau te kaut ko dara. Ā, ir nokaltis. Prieks. Redz, kādi buiki. Arī viņi kop meisīšu kopšot. Te viss bija aizaudzis krūmos, pasties, kā viņi te serosījušies. Prieks skatīties, tādi cilvēki dzīvo apgaiziņu. Šeit tek upīte, viņu sauc ir Aganīte. Un šeit ir būlēnu avots, ko tautā sauc par acu avotu. Kas ziemā nekad neaizsalst, vienmēr vienmērīga temperatūra vasarā plus 7 un ziemā plus 7 šeit ir turās. Un šeit, kad izmazgā acis, tad redzes ļoti koša paliek un laba. Un es jau tā reizi mēnesī cenšos izmazgāt, tāpēc man briļļu nav. Vēl nav. Tieši tā. Taisnība. Un katram vajag padzerties, lai tā veselība nāktu. Un visiem priecīgas lieldienas. Bijām Bolēna avotā. Labdien! Un es teicu, tā man draudzene Līga Meisīte. Un man ir jāpastāst, kas tas... Jā, mēs braucam abas peldēties un uz koncertiem un izklaidēties. Un tad ļoti jauki dzīvojam. Dzīvojam jauki, jā. Jā, un svētku svinam un jauno gadu svinam. Kā jūs patīk avots? Ļoti. Patīk, jā? Nu, jā. Tas ir super ūdens. Super ūdens. Man stāv tas ūdens, ziniet, no kur laika? Kā 20 gadu pudelē. Un nav sabojājies. Šeit nekas nenotiek. Nu, jūs ikdienā ar viņu dzerat? Jā. Jā, jā. Ceru gan. Ot labi, tā. Laimīgi jums. Sveiksi. Līga, varbūt rīt peldēšana nesanāks. Man ved preci un man ved vasaras galdiņus. Kā varbūt. Reiks? Tad atliksim uz varbūt labi, citu dienu. Varbūt sanāks, jā, nezinu. Labi, atā, atā. Nē, Līga Farša, viņa mācījusies ir Leņingradā. Režisora viņa mācījusies, bet viņa nav strādājis par profesiju. Bet viņa tāda ļoti daudz paglēznām prot stāstīt, un man patīk ar viņu. Es viņai saku, nu, kultūras ministra, tāda, mums katram savs ir. Jā, jā, un tad mēs svinam svētkus gaiziņas tarā 18. novembris, tiek visi aicināti, visi, un tad mēs es saku tā, uz divām stundām, jo katram ir savi darbi un savas domas, savas mājas, un tā pagājušajā gadā trijos atnāk, skatos pulkstenī jau 10 vakarā. Es saku, nu redz kā, 2 stundas, a cik sanāca. Ļoti jauki. Nu, kaut kā jāuztur tā gaisotne gaiziņā te apkārt. Nu, kaut kas notiek mums. Vēl vajadzētu mums savu karogu un savu tautu tērpu. Tad būtu pavisam burvīgi. Nu, lūk, pasties, kā kratās mašīna. Visādas pumpas uz ceļiem. Redziet, kā ceļš. Es jau izmācījos pa ceļiem. Ceļš ir tad, ja ir grāvīši, un nav šitādas stāvas malas, jo tad, kad līst ūdens, viņam nav kur palikt. Ceļš ir tad, ja pa malu ir grāvis, un visas notiek caurules ir iztīrītas. Tā nenotiek. Mēs visi rakstījām vēstuli satiksmes ministrijai, tad Latvijas valsts ceļiem, un arī ceļapīteram sūtījām, un tā kā informācijai, ka mēs rakstam, jo tas ir valsts ceļš, tas nav pašvaldības ceļš, jo viņš jau neko nevar izdarīt. Viņš tā kā
nu, kā teikt, ar domām mūs atbalsta, bet viņam viņš nevar pa valsts ceļiem saimniekot. Tad tāpēc ir tā cerība, ja būs tas valsts objekts, tad varbūt to ceļu sakārtos. Nevajadzēs kreņķēties rudeņos un pavasaros, ka klientu nav. Šeit vispār nebija izbraucams, tad šitā te staigāja mašīnas, bet nu jau apžuvis, nu jau ir normāli. Nu, Gaisinkalns 2 km. Reku skaista buižiņa ar sarkanu jumtiņu. Viesunams Gaisinkalns. Super! Džīna tūlīt prasīs man dāvanas no Madonas, ja viņa nav aizgājusi. Jā, reku ir. Otrs jau izskatās. Skaists pavasaris, Megana. Cik jūs ilgi vēl būsiet šeit? Nu, apmēram līdz 1. jūlijam. Sveika. Pašpuļi, principā, viņš brauc pie savu tēvu brāju. Viņš brauc ar visu savu ģimeni, mātu un tēvu. Un šeit bija tēvu brāls iepricējies, un tad, kad viņš ir braukuši, viņi ir braukuši no Rīgas, jo telefons jau katrā mājā tad nebija, bet telefons ir bijis Abrienās, un tad viņi ir zvanījuši, vai nu viņš pats vai vecāki uz Abrienām, ka viņi brauks un uz Jaunkalsnā vai Kals, Jaunkalsnā, jā, uz to staciju ierās zirgu viņiem pakaļ braukt, zirgi iedomājieties, tad viņi sādāja, mēs tagad puskilometru sakājām, jā, no ietu briesmīgi. Nu, un tad viņš tie ir brauc un pa vasarām dzīvojas, te vēl bija tāds Leišmājas saimnieks bijušais Arvīds Apkalns, ko es vēl arī redzēju 2000. Gados. Viņš bija dzīvs, ka viņš brauca pie Rolanda un stāstīja, ka viņš atcerās, kā viņi ir braukuši smago mašīnu. Mašīna apgāzsies un Aleksandrs ir brilles pazaudējis un neko nav varējis redzēt un visi meklējuši tās brilles. Bet viena kundze, ko es gribēju teikt, kad pārgada apakaļ, viņa ar velospēdu apceļoja, te viņa kaut kur bija dzimtās puses, un viņai bija dēls un vedeklis, sapratu. Viņa viena nakti bija noīrējis, viņa tiesa speciāli atmeklēja to vietu šeit, kur, kad arī te var pārnakšņot, ka viņa esot Rīgā izlasījis kaut kur, tas arī bija rakstīts, kad viņš ir braucis uz šeit, tā ka Rīgā nesot bijis vairs naudas līdzekļi, ko ēst un dzert. Tā te ir. Fizikas institūts, ka bija nopirkuši, iegādājušies pelādes kā atpūtas bāzi. Tas ir bijis 71. Gadā. Viņi šo māju ir atjaunojuši, jo viņa jau tas gals ir bijis sabruts. Un te bija arī šī īstabā, kad es sāku 2000. Gadā šeit braukt. Tad te arī bija divstāvīgās gults, un viņi cik nu varējuši gultās sagulēt, cik pa grīdām ir gulējuši, bet viņiem te ir jautri gājis un labi ir bijis. Un tad viņi ir sākuši atzīmēt to, ka te ir čaks rakstījis, jo ir jau arī tieši dzīvoļi, kas ir pelādēm veltīti, tur vēl viņi ir, nu, protams, tā ir kopija, bet tur viņa orģinālais rokraksts ir. Un viņi ir atzīmējuši čaka jubilejas, čaka dienas, un tad, kad, nu, tā, kā saka, atpūtas bāze, kad arī Salaspils atomreaktors, var teikt, Juk un Bruk, tie Bruku laiki bija, tad viņi bija 8 laikam, tie akcionāri šo māju privatizējuši. Nu, un pirmais kā pārvaldnieks bija Ķemers atbraucis, Rolands, ar ko, nu, kas ir mans pēdējo gadu dzīvesbiedrs bija, un viņš saka, visi jau gaida, viņi saka, tā es arī kā atbraucu, tā paliku, visi tik gaida dividendes, viņi saka, bet, kad te jāliek mājā iekšā, to jau grūti saprast pārējiem bija. Un tad viņš stāstīja, ka bija braucis pāri Baltijas jūrai uz Zviedriju, lasījis gurts, lasījis zemenes cēles, svesarnītes, cik viņš tur teica tos simtos, nu toreiz simts bija nauda. Pirmajos gados, taču Latvijas bija 100, cik 100 viņš tur bija katram samaksājis, un var sakot, viņš no pārējiem akcionāriem bija atpircies. Nu, un tad viņš pārnāca, tas bija laikam kāds 98. Gads, bijis kā privāti īpašums. Nu, un tad viņa lielākais mērķis bija
nodibināt šo čaka muzeju. Kā ir ikdienā dzīvot nu, blakus čakam? Teiksim, pirmajos gados es izjūtu, bija interesanti vispār. Tagad jau es pilnīgi pie viņa pieradu, bet nu kā cilvēki ienāk no malas, ja nezin, reakcijas ir dažādas. Ir ļoti interesanti, cits iekliedzās, cits saka labvakar, un tad sarūjās. Bet nu, blakus čakam, nu, brīžiem man tā kā likās, kad viņa atved mājā, nu, tā ir laikam tāda iedoma, kad liekas, ka kaut kura čīmļām kāds šļūkā kaut kur, nu, tāds, īpaši, kad, nu, pat cik te bija viesinams, un kad cilvēki, teiksim, nu, daudz cilvēku sestdienās, svētdienās lepotāji, un tas troksnes, tas bars te iet, un pēkšņi tāds moments, un klusums un visi aizbrauc. Tas ir, nu, tāds paliekošs tās skaņas, un tā pēkšņi pa to lielo klusumu tāds iespaids, ka nočīgs. Nu, tomēr kaut kur kāds šūkā kaut kur. Nu, tā, nu, neteiksim, ka tāds baiļas sajūta, bet nu, tāds iespaids paliekas. Ļoti, un galvenais, ka nedrīkst galva aiztikt, viņš ir no vaska un rokas aiztikt, tas ir speciālā putekļa slociņa, protams, tagad viņi tika nobāst, lai neredz, bet tā ir pilnīga sastāvdaļa, jo mākslinieks to uzreiz pateica, ja rokām pieskārsies, jo tas vasks ir, nu, tas ir vasks. Nākamā būs Larisa, kurai būs ar to. Nu, tas būs Larisa, jā, tīr. Es saku tā skaļa, Roland guli mierīgs, jā. Par visu parūpēsimies. Nu, jā. Nebūs šeit, būs gaiziņsterā, bet tā kā mēs kopā strādājām, es domāju, ka tev nav jābēdā. Jā, nē, būs aprūpēts, tas ir ļoti labi, lai viņš tiek, jo, nu, nav zināms, kas te būs un vai būs vajadzīgs tam. Nu, varbūt tiešām kādreiz dzīvē uzradīsies kāds atkal. Jā, ko mēs zinām, jā. Es kas... domāju, varbūt, kad uzcels to torni, tad varbūt kaut tur iekārtos, ja kādam būs vēlēšanās. Jā, te ir tas ozolkalns, kas slēpju taisītājs, tā ir saucerīt, tad te ir... Tas ir laikam tas ozolkalns, jā. Nē, tas ir Roberts Baltpurviņš, tas ir tas ir rakstniekam tēvs. Tas, kura pirmā viesnīca uz Stūrka brauc, kura pirmā viesnīca, kas ir bijusi Gaiziņkalnā. Tas arī ir bijis un tad ir. Jā, kur Taņa tagad dzīvo? Kur Taņa dzīvo tagad? Jā. Tam pārvaldniekam bija meita dzīva, bija Briežkalna, un viņa stāsti, viņa teica, vai Čakas bija Aleksandrs, viņa saka, šausmīgi labs bija, viņš man pie rociņas vadāja, un mīlīgs konfekts esot devis, un, kā saka, viņa, nu, kas bija cilvēks, kas ar viņu kopā bija staigājis, teica, ka viņš ļoti labs esot bijis tāds mīlīgs, bet te atkal tā, nu, vēl viena kundzīte ir, viņa tagad pārpār 90, viņa arī viņa saka, viņa tur te tagad aizaudas mežu, tur visi bijis klajums un salinieku to māju teica, viņa teica, sauc to māju, un viņa teica, viņai gan esot bijis bails, viņš tur kaut kur esot, viņa saka, tāds pliku galva brillēm gulēja zālītē un tur kaut ko raksti, viņa saka, bet man gan no viņa bija bails, es pa gabalu feju projām. Nu, tāds cilvēku atmiņu. Jā, tie dzīvi, nu, to es pateicu, kā saka, no dzīviem cilvēkiem. Nu, vārdu saku, es trīs cilvēks, kas viņu ir. Ir no viņiem viens tik tā kundze, kas saka, viņai te bailes ir bijis. Nu, te ir bijis, kad it kā viņš te pa to kalniņu, nu, tāpēc tās tiem dzejoļiem mēs sapratām, kad viņš tur pa to kalniņu ir gājis pāri rokas uz muguru salicis un domājis un pat bija dzejoļi, kurus viņš te rakstīs, nu, un tad Rolands gribēdams dublēt, lai te būtu tā kā ir. Tik viņam tos kokus, kad 2 gadu apakaļ bija tā lielā sarma un tas ledājs viņam papostī, bet nu vienalga tā birstuliņa skaista tur palikusi. Šitās nav vairs tās dūs, bet šitās, nu arī, protams, kliņķis nav, bet šitās ir čaka virināts un tās ir čaka virināts durs. Tās viņš ir virinājis, eņģis, es nezinu teikt, vai vecas vai jaunas, bet arī šitās virtuves durs, tās ir vecās orģinālās un arī te viņš slieksnīci kāps pār, tās ir viņa durs vēl. Tās bijuši saglabājušās un tās ir palikušas vēl no... Aleksandra laikiem. Kāpnes pa tām viņš ir kāpis, jo tās ar neesot jaunas taisītas.
tām pa tām ar viņš ir kāps. Tad vēl bērniņi nebija izbūvēt, bet nu, ja viņš uz bērniņiem kāp, tad tās tur viņš kāp. Tā kā čaka gars ir. Labi, nu paldies jums!